Dati liecina, ka teju katrā trešajā uzņēmumā vismaz viena no amatpersonām vai viena no dalībniecēm ir sieviete. Kā stāsta uzņēmuma Big Event vadītāja Solvita Ķieģele, latviešu sievietes arvien drošāk startē uzņēmējdarbībā un apliecina sevi kā izcils profesionālis dažādos amatos. Nesen kādā sarunā ar PricewaterhouseCoopers Zlatu mēs diskutējām par to, ka, ja citur varbūt Eiropā vai pasaulē ir problēmas ar to, ka valdēs vai augstākajā menedžmentā ir pārāk maz sieviešu un tiek veidot noteikumi par to, ka obligāti tik un tik sievietēm ir jābūt šajās pozīcijās, tad Latvijā šādas problēmas nepastāv. Bieži vien ir gluži otrādi, kā lai pievelk nepieciešamo skaitu vīriešu tajos atbildīgajos amatos. Un, es domāju, ka tas viss ir ļoti labi, un sievietes ir ļoti spējīgas un radošas un interesantas un daudz savādāk pieiet dažādiem procesiem uzņēmumā. Kā norāda SEB bankas prezidents Ainārs Ozols, biznesā vissvarīgākās ir zināšanas, pieredze un prasme sadarboties. Balstoties uz šādiem apsvērumiem tiek organizēts arī bankas darbs, kur ir no svara tādas īpašības kā atbildīgums un iejūtība. Man liekas, ka sabiedrība mums tikai mācās šīs labās vērtības un sievietes spējas biznesē novērtēt. Un, ja mēs paskatāmies pēdējo 10 gadu laikā, tad mēs redzam, ka tiešām arī ne tikai tā kā emocionāli, bet arī juridiski, formāli sievietes arvien vairāk ieņem spēcīgas, atbildīgas, nopietnas pozīcijas. Arī SEB bankā mums ir gandrīz 80% no vadošiem amatiem ieņem sievietes. Konferencē Sievietu biznesā 2015 līderība, pieredze, enerģija ar savām zināšanām dalījās kā vietējie, tā arī ārzemju eksperti, pievēršot uzmanību tādām tēmām kā saliedēt komandu, apzināties iekšējos resursus, realizēties biznesā un kā vadīt. Runājot par spēku samēru pārdali biznesu vidē starp vīriešiem un sievietēm, stratēģiju un augstākā līmeņa vadības komandu treneris Tomas Bote norāda, ka pats svarīgākais šobrīd un arī nākotnē būs laba līderība. I think there will be a shift from purely competitive leadership, everybody trying, I need to be better than the other, and climbing on everybody else, to a more cooperative leadership. Like the word cooperative or cooperation has been kind of hijacked by political philosophies, which have made it a kind of a no-no in the past, and everything is about competition. I need to be stronger than everybody else, but what really brings us forward is the ability to cooperate. We can say it, survival of the fittest is not the one who is best at winning in a win-lose game. Survival of the fittest, I think, is really the one who is best able to cooperate with the resources and the human beings around them. Konference ir daļa no cikla veiksmes elementi, ko organizē Big Event sadarbībā ar SEB banku un Nacionālo informācijas aģentūru Leta.